Mieram tuvu piedāvā raidierakstu. Vai ticēt ir normāli? Kā šodien ticēt? Kā šodien lūgt? Mierīgas sarunas nemierīgajiem. Esiet sveicināti, mīļie skatītāji, klausītāji, mieram tuvu draugi. Kārtējā saruna, mierīgā saruna, redzēsim, cik mierīga sanāks nemierīgajiem. Kāpēc nemierīgajiem? Tāpēc, ka laiks ir nemierīgs un arī sirdis reizēm nemierīgas. Bet man liels prieks, ka septembri mēs varam ar vienu mierīgu, bet arī priecīga gara cilvēku, mācību spēku un priesteri Andri Priedi uzsākt. Priesteri Andri, jūs man pirms raidījuma stāstījāt, kā sauc jūsu darba vietu, es pat pierakstīju, bet ļaušu jums pašam ar sevi iepazīstināt, lai man nav jālasa no lapiņas. Ar darba vietu. Tas izklausās tiešām pēc tāda 1. septembra sveiciena. 1. septembra sveiciens. Labi, visus mīļi aicinu septembrī vēlreiz pārdomāt, vai esat vispareizākajā mācību iestādē, un mums ir tik bagāts teoloģiskā izglītību klāsts Latvijā. Jums vistuvāk geogrāfiski ir Latvijas Kristīgā akadēmija Būduros. Jā, taisnība. Un tur bīskaps Krāvalis lasa kristīgo antropoloģiju. Nezināju. Jā. Es arī šad un tad kaut ko tur nolasu. Tad mums ir brīnišķīgi iespēja studēt ar ārsi. Vēl nekad nav bijis tāds 1. kursa piekplūdums. Paldies Dievam, prieks to dzirdēt. Uz 1. septembra dievkalpojumu mūsu cienījamais arhibīskaps, viņš tā uzsit uz plecu priesterim Modrim un teica apsveic, un es teicu, bet redziet, nostrādāja personības efekts, Modris braukāja pa draudzēm. Viņš arī ļoti ieguldījās, priesteris Modris, taisnība. Tātad vēstur raksta personības. Un tad ir vēl viena konkurējošā firma, kas piedāvā teoloģisko izglītību. Un es gan nekonkurēju, jo es lasu visās šajās teoloģiskās augstskolās. Un tā ir Latvijas universitāte. Brīnišķīgi, pie tā arī paliekam. Un priesteris Andris Priede, aizmirs, vai es jau teicu. Man viņš pazīst jau pēc balss. Visi jau pazīst, gan pēc balss, un kur nu vēl pēc izskata. Jā, un es ar jums gribēju aprunāties patiesībā jau sen, jo man ir kādas sāpes sirdī. Kā šīs sarunas vispār ir? Es vienmēr uzaicinu reizi mēnesī kādu cilvēku, kuram ir ticība mūsu laikos, ar tādu cerību, ka viņš ar savu ticības liecības Jūs zināt, kā man ir ticība? Es nojaušu un Bet Jēzus teica, kad es atnākšu, vai es atradīšu ticību virs zemes? Ticību. Mīļo priesteri Anta, tas ir liels jautājums, tieši tā. Bet es domāju, ka tāpēc arī mēs esam cits citam doti, lai tā kā pastiprinātu tajā brīdī, kad varbūt, kad tiešām varbūt ir kāds tumsas brīdis tajā ticības dzīvē. Jā, piemēram, ar jauno liturģisko reformu. Tad, kad ticība ir padarīta par vienu no ticībām, es neesmu īpašā sajūsmā. Es akceptēju bīskapu konferences lēmumu jaunajā misālē, uz to es ticu Dievam. Bet cilvēks saka, es ticu, vilcienu sārakstam, ka viņš kursēs. Atceros, kā mūsu bijušais rārds direktors Paskals Marija Jerumanis kritiski iebilda valodniekam, Jānim Plaudim, kurš teica, bet latviešu valodā nav tādas gramatiskas formas. Un viņš teica, nē, mēs teologi, mēs 3 ticības pāraukuma pakāpes. Es ticu vienkārši, es ticu uz, un precīzāk būtu, es ticu iekš. Kā mums ir 17. gadsimta manceļa, tā kā man tās ticības tumšā stunda ieraugot šo ļoti pareizo, bet teoloģiski nepārliecinošo formulējumu, kam es ticu. Viss teiks, es ticu, kad Coca-Colā ir daudz cukura. Es ticu šiem uzrakstam. To arī var zināt, tur pat daudz ticības nevajag, jā. Tātad ticēt Dievam ir kaut kas vispārākajā pakāpē. Ja mums interesē, kam mēs ticam,
tad tas ir kaut kas, kas ir nevis mūsu izvēle, bet kas mūs nes, kurā mēs atrodamies, kā zivs ūdenī, kā putns gaisā. Tā ir mūsu ticība. Mēs viņā dzīvojam, mēs bez tās nevaram. Priesteri Andri, bet drīkst jautāt, jūs jau ģimenē saņēmāt šo ticību kā putns gaisā? Jā, Paldies tas ir tas Dievam. interesantākais, kad man uzdod jautājumu, kad jūs sākāt ticēt, kad jūs piedzīvojat atgriešanos, un man vienmēr ir jānokaunās, un es saku, es nekad neesmu piedzīvojis atgriešanos. Nebija vajadzības. Jo, citiem cilvēkiem ir tās liels lūzums. Es stāstu par Svētā Augusta atgriešanos. Jā. Brīnišķīgi tikko Laura Hansona prezentēja jauno Augustīna izdevumu. Un tur mēs visi tā saldi nosmējāmies, ka viņi teica, jā, pirmajā izdevumā tas nebija pareizi, jo es rakstīju nevis vandaļi, bet vandāļi. Un tad mēs visi sākām smieties un teikt, gan. Un tagad ir vandaļi tiešām? Smieklīgi taču. Tāpēc, ka, vajag uz pirmās zilbes, un tāpēc ir vandaļi, nevis vandāļi. Un tagad nevis vandālisms, bet vandalisms. Cik interesanti. Bet tas taču ir smieklīgi. Tas ir tāpat, kā saka, nevis Francijas prezidents Makrons, bet Makrons. Labi, ka nav makarons. Bet skadi jau tieši tā. Un Svētais Augustīns, ko Laura Hansona tagad prezentē viņa atzīšanos, kur viņš stāst par savu dramatisko atgriešanos, kā viņš tur ir gribējis atgriezties un nav bijis spēka. Un es domāju, un kad man pienāks tas brīdis, kad es teikšu, es esmu atgriezies, esmu atklājis ticību, jo izaugu tik tiešām padomju laika ticīgi, tas bija piedzīvojums. Onkuls bija draudzes vecākais, Gros, mana vecā mamma, viņa bija bijusi draudzes dāmkomitejas priekšsēdētāja. Bet katoļu draudzes? Mūsu ģimene ir jaukta. No vectēva puses mēs vienmēr lepojāmies, ka mēs esam bijuši Pīternieka katoļu baznīcas labdari, un tanī pašā laikā tā pati puse vienmēr bija teikusi, bet mēs palīdzējam arī pēc kara atjaunot Olainas luterāņu baznīcu. Un tā mūsu ģimenē teica, Dievs taču ir svētījis. Un tad, kad mēs ar brāli izvēlējāmies šo vispilnīgāko konsekrāciju, veltīšanos Dievam priestības kārtā, tad vecāmam teica, labi, tas mūsu senču ziedojums laikam tagad materializējās arī mūsu ģimenē, bērnos un mazbērnos. Cik skaisti. Priesteri Andri, un brīnišķīgi, tiešām man prieks par jūsu ticību un paldies Dievam, ka tiešām jūs ar to kalpojam arī stiprināt citus un ar to tieši kādā veidā jūs to darāt. Jūs esat, protams, neatkārtojams, bet jūs... Kā mēs visi minējam. Kā mēs ik viens, pilnīgi piekrītu, jā. Bet jums vēl bez visām pārējām dāvanām ir arī vēsturnieka izglītība. Jā. Un šis ir tāds viena lapas puse, ar ko es gribēju tieši nākt pie jums pēc ticības stiprinājuma, un varbūt arī tāda stereotipu sašūpošanas tajos cilvēkos, kuriem ir par baznīcu viss skaidrs, un pie tam tādā ļoti, ļoti negatīvā mērcē, latviski sakot, ja? Atliek parādīties ziņai, kaut vai par jaunā svētā Karlo Akutis kanonizāciju. Lai būtu pilni interneta komentāri, melnsvārči, uguns un zobens. Tiešām tādas ir, jā? Protams, par jebkuru ziņu, jā, vai pedofīli, tur pilna baznīca, un raganas dedzinājuši, ko tad tagad dedzinās, un tā tālāk. Es domāju, kas tas ir, ka ir tiešām tik daudz bijis brīnišķīgas lietas cauri baznīcu, jo projām notiek visplašākā kalpošana baznīcā, viss sociālais darbs, viss tuvāk mīlestības darbs un tomēr ir kaut kāds cilvēku flanks, kur viņš apstājas pie krusta kariem un inkvizīcijas, un tālāk viņš netiek. Bet jūs, mīļā Aija, cerat, ka šis flanks klausās mūsu raidījumu? Es domāju, ka kaut vai varbūt jūs pačukstat kādu, argumentu cilvēkam parastajām,
ko atbildēt tādam cilvēkam ģimenē, tādam cilvēkam draugu lokā? Es te ieteiktu rīkoties tāpat kā man, būt pārāk noslogotu, lai ietu sociālajos tīklos. Lai lasītu komentārus. Nu, tieši tā, mans trešā stāva. Otrā stāvu kaimiņš universitātē, teiksim, juristu fakultātes, jāsaka, visgalantākais profesors, kas vienmēr sveicina pirmais, profesors Kūtris. Jā. Viņš teica, bet sociālie tīkli, es nezinu vispār, kas tie tādi ir, apmēram tā. Arī ļoti labi pieeja īstenībā, jā. Tā kā, ja kādam ir interese, ja kādam tas tiešām ir nevis dzīvesveids, dzīvo ticība kā putnam gaisā, bet dzīvo tātad aizspriedumos, jo, lai mēs ticētu, ir viens no 3 noteikumiem, ir gribēt ticēt. Un ja tu negribi ticēt, mēs varam Dieva žēlastību, kristieša liecība, tas, ko jūs teicāt, pastieties, kā baznīca kalpo, mēs varam vienu un otru rādīt uz paplāts pienest, bet ja tu negribēsi, tu ieslēgsi visu laiku austiņās kaut kādas, skaut uguns, kur ierakstītās skaņas un teiksi, un tur švirkst kristiešu sadedzinātās raganas. Viens no Igauņu jaunajiem, tā teikt, groteskas autoriem, Andris Kivereks. Latvijā vairāk teātri bija iestudējuši viņa slavenās Igauņu bēres. Un tad, kad ir Igaunijas neatkarības atjaunošanas, Igauniem atšķirībā no lietuviešiem nebija atjaunošana, bet Igaunijas neatkarības pasludināšanas dienu. Tad katru gadu mums rāda to Igauņu kinofilmu un tā tālāk, tās, teiksim, šodienas Igauņu klasiķis. Un viņam arī, bija līdz, kā jūs teicāt, skaidrā latviešu valodā saka, līdz brošai šie te aizspriedu par ragadu prāvām, un viņš kā īsts sekulārs igauns, viņš uzrakstīja grotesku darbiņā skaistais dzīvnieks, par to, kā viens padomju laika mācītāja dēls skolā visu viņu apsmē, jo viņi saka, mēs iesim klauvēt, un tur tik interesanti klauvēt, stukači, vai ne? Jā. Un viņš saka, tīs arī grib stāties komjaunatnē, man ir kauns un tā tālāk. Viņš saka, tev vienkārši ir garlaicīgi. Un tad viņš tur, Kivereks izrādās, viņš izdomā, ka zem baznīcas ir kaut kāda kripta, un tur mācītāji ķertos neticīgos, šokas darbiniekus, un tad tur viņus dēdzina. Un tad komjotants sekretāri, ko viņš ir paņēmis līdz, tas nelaimīgais puisis, tā saka, apkrīt viņam ap kaklu, saka, mans ģēniņ Dāvids, es tagad kopā ar tevi. Labi, cilvēks var salasīties Kivereku, domāt, ka tiešām tas tā ir, bet Kivereks bija kā šķirdz. Viņš ir, bet ja tu gribēsi, tu pieņemsi grotesku, ka lūk, tas ir gan vai dokumentāls. Mēs... Tā ir, tas ir, ko Jēzus pats saka, tas, kas netic, viņš jau ir, tas nelaimīgais. Un kā padarīt laimīgu, nelaimīgo? Aicināt, labi, nākt uz Kristīgo akadēmiju Jūrmalā, nākt uz teoloģijas fakultāti, nākt uz Arzi vai jebkuru citu iestādi, kurā varētu būt objektīva vēstures tumšo lapas pušu izvērtēšana. Neviens nesaka tagad, ka baznīca ir bez vainas, bet tanī pašā laikā, ja mēs pretstādam tā paša laika civīlo izmeklēšanu. Un, kas ir inkvizīcija? Inkvizīre, izmeklēt. Tas ir kā diena pret nakti. Es pats studentu gados, doktorantūras studentiem bija atsevišķi semināru nodarbības, un viena no tām bija tieši uz Romas inkvizīcijas arhīvu. Tagad mēs ejam pie tiem plauktiem, un izrādās, kas ir lielākā daļa no materiāliem, kas ir Romas inkvizīcijas arhīvā plauktos? Aja, man liekas, jūs to no šī mierīgā krēsla nokritīs. Jūsu versija, kas tur varētu būt lielākā daļa protokolu ir par ko? Es negribu izgāzties, kaut kas nelāks, acīm redzot, ja draud kritiens. Tieši tā, lielākā daļa izrādījās,
Romas ebreju vēršanās pie inkvizītoriem, par to, ka kristieši aizņēmušies pie viņiem naudu uz tiem attiecīgiem procentiem, kādi bija, un ka viņi nedod, un lūdzu inkvizītori, tagad ejiet un kļūstiet par, kā savus tos cilvēkus nodokļu piedzinējiem vai kaut ko tam līdzīgu. Jā, izrādās, interesanti, jā. Iedomājieties, ja inkvizīcija būtu kaut kāds tam līdzīgs bubulis, un ebreji nabaga būtu, vai nē, tur nemitīgi tad inkvizīcijas sārtos tur dedzināt un tam līdzīgi, tad kur mēs būtu ņēmuši, ko tad mēs tagad 21. gadsimtā mēs esam safabricējuši mākslīgus pergamentus? Tātad inkvizīcija ir tāda iestāde, pie kuras tie, kuriem pēc mūsu priekšstatiem visvairāk vajadzēja baidīties un slēpties zem galda, tikko gar logu noiet kāds inkvizītors. Bet viņi iet un klauvē pie inkvizīcijas durvīm un saka, ziniet, tur tas Marķīs Čibo vai Bella Fata mums ir parādā. Jo inkvizīcijas kompetence uz ko attiecās? Uz tiem kristiešiem, kuri aizņēmušies, bet nevis uz ebrejiem, kuri nav kristīti. Uz viņiem. Tieši tā, jo tu nevari izslēgt no baznīcas to, kas nepieder pie baznīcas. Jā. Un slavenā Spāņu inkvizīcija atšķirībā no Romas inkvizīcijas. Spāņu inkvizīcija ir viena no valsts iestādēm. Viņa ir izņemta no baznīcas jurisdikcijas, no šīs baznīcas kompetences, un ir kaut kas līdzīgs, kā mums Latvijā, taču vai mums nav izmeklēšanas iestādes, vai mums nav drošības institūcijas, kur arī iet un klauvē un pasaka, vai nē, šeit ir kaut kas aizdomīgs, pretvalstisks, tur kāds ir atļāvies paslavēt tur kādu, teiksim, kara kūrēju vai tam līdzīgi. Uzreiz. Un Spāņu inkvizīcija ir tieši šis, ko mēs teiktu, visas mūsu iekšlietu ministrijai pakļautās iestādes. Visi sābi un tā tālāk. Spāņu inkvizīcijā bija kompetence pār kristītajiem ebrejiem. Nekristītie ebreji beigās ar karaļpāra Ferdinanda un Izabeles rīkojumu bija nostādīti dilemmas priekšā, palikt vai doties projām, un ja palikt, tad ļauties kristībai, vai arī tur saņemt īpašu karaļa kaut kādu patentu, un tad nākošajā gadsimtā, kad tika apvienota Portugāla un Spānija viena monarha ziņā, tad šī pati praksa tika attiecināta arī uz Spāniju, un tad lūk šie dažie kristītie ebreji vēršās pie Romas un saka piedošanu. Mēs bijām cienīti, apbrīnoti, apskausti. Mums tas tā patika. Un tagad pie mums vēršās līdz pat, teiksim, tādiem ļoti efektīgiem paņēmieniem. Mums šodien ir droni, jeb lidroboti pareizā latviešu valodā. Ir gan, jā. Bet tolaik inkvizītors uzrāpjās uz jumta sestdienas rītā, lai skatītos, no kuras skursteņa nekūpēs dūmi. No kuras skursteņa nepacelsies dūmi. Aha! Tātad šajās mājās ievēro sābata mieru. Jo pārzinot, tev jāpārzina tātad judaisma noteikumi, jo, piemēram, tāds observants, praktizējošs judejs, viņš arī pats neieslēgs elektrības slēdzi. Elektrība darbosies jau tas būs vai nu taimers uzstādīts, vai arī man ir viena ģimene stāstīja, viņa bērnībā dzīvojušā Lūksnē, un kaimiņiem tagad klauvē pie durvīm un saka, atsūtīt būs puišai, lai nospiež mums tur elektrības slēdzi. Mēs paši nedrīkstam. Mēs paši to nedrīkstam, vai ne? Un inkvizītors tā tad rāpjās uz jums, tā tad aizdomīgi, bet tas attiecās tikai uz kristītajiem ebrejiem. Tātad, šī te, un vai mēs varam tagad, es kaut kā nedzirdu pārmetumus, ka lūk, kāds teiktu, Tjudoru monarhija ir bijusi ļoti agresīva, asinskāra pret saviem politiskajiem pretiniekiem, vai kāds teiktu, man ir kauns, ka es esmu francūs, jo Burboņu monarhija lūk, tur apspied to un to. Es esmu dzirdējis no vāciešiem, kur saka, man ir kauns, ka es esmu vāciete, jo lūk, nacis izdarīja to un to, bet kaut kā par Britiem nedzird. Bet tad salīdzinām Britu cietumu
vai Spāņu iekšlietu ministrijai padoto inkvizīciju, kas ir cauri un cauri, Romas saka, noplāta rokas un saka, bet Spāņu inkvizīcija ir tikai vārds izmeklēšana, kas nav baznīcas institūcija. Un savukārt Romas inkvizīcija, kurā ir obligāts vizitātors, kurš pārjautā, vai notiek regulāra vēļas, tā skaitā kultsvejas nomaiņa, vai ārsts apmeklē cilvēkus, kas ir izmeklēšanā, noteikums, ka cilvēkus, ja pielieto tā laika romiešu tiesībās paredzētais izmeklēšanas sastāvā bija arī spīdzināšana. Un, lai man viens mēģina iestāstīt, ka 21. gadsimtā mums sabiedrotās valsts, kuras izmēģina kā slīcināšana, simulēšana tā tālāk pret musulmaņu teroristu izmeklēšanā, bet viņi to nedara savas valsts teritorijā, bet savās militārajās bāzēs, uz kurām neatiecās, izmēģina tieši to pašu. Tas atbilst romiešu tiesībām. Tomēr Romas inkvizīcijā bija noteikums, tu nedrīkst tā, lai cilvēks, ja pierādīsies, ka viņš ir nevainīgs, ka viņš būtu sakropļots un viņš būtu padarījis par darbu nespēju, tādu vizitoram jāpārbauda, vai gadījumā kāds no inkvizītoriem neuztur privātus sakarus ar kāda apsūdzētā dzīves biedri, kura varbūt ir nosūdzējusi no vecu vai apnikušu vīru vai kādu citu no ģimenes, lai tiktu pie mantojuma vai kaut ko tam līdzīgu, un ka viss ir safabricēts. Tā tad tanī vietā, lai teiktu, ka mūsu Eiropa, kas ir izveidojusies tāda, kāda viņi ir, liekot pirmajā vietā konkrēto cilvēku, un nevis kaut kādas sabiedrības intereses vai kādu citu abstraktu ideju, bet konkrēto cilvēku. No kurienes tas nāk? Tā ir kristietība. Un tādas salīdzinot, teiksim, Romas inkvizīcijas metodes ar metodēm, kādas tanī pašā laikā lietoja un turpina lietot, tur, kur tas ir iespējams, neriskējot ar konkrētās valsts iekšienēsošo likumdošanu, tā ir diena pret nakti. Mums drīzāk vajadzētu glorificēt un lepoties ar mūsu inkvizīcijas vismaz formāli likumdošanā paredzētajām cilvēktiesībām. Liels paldies par šo ieskatu vēsturē, jo man bija arī tas gods būt jūsu studentei, vai ne, un es tieši arī šo lapas pusi atceros par to, ka tiešām, ka skaidrs, kā jūs arī teicāt, ka droši vien arī ir bijuši kauna traipi arī tajā pašā inkvizīcijā, bet vienlaikus mēs runājam pilnīgi par citu laiku, par citu kultūru, par attiecībām starp cilvēkiem, un tad tomēr šo te inkvizīcijas izmeklēšanu, kaut kādi likumi, nevis pat kaut kādi, jūs sakat, strikti likumi vadīja. Tad savukārt to kā tauta noteica vainīgs vai nevainīgs. Linča tiesa. Lūk, tad tur nekādu likumu vispār nebija. Bet savukārt šodien, kad mēs, tātad mums lielam procentām cilvēku ir pilnīgi skaidrs, ka raganu prāvas tas ir baznīca un ķeceru iznīcināšana vai arī secināšana, ka nebija ķeceris, bija tikai tad, ka izrādījās, ka cilvēks neuzspēlda apmēram. Nebija vainīgs. Tātad nebija vainīgs, bet tam īstenībā nav sakara ar baznīcu, tas ir tikai kaut kāda ļoti dzīvelīga, diemžēl, klišē, ja? Tādā gadījumā iesaku aiziet uz Nacionālo teātri. Es neesmu Nacionālā teātra fans. Lūdzu, mūsu klausītāji, kas pieder pie Nacionālā teātra klubiņa. Bet tas nav mans vismīļākais teātris, jo mans mīļākais teātris bija Drāmas teātris. Drāmas teātris, tas ir Daile? Nē, Drāmas teātris bija vecais Nacionālā teātra nosaukums pirms padomju laikos, bet bija cits, es nezinu, cits svaidījums. Jā, jo, varbūt nevajadzēja remontēt, es nezinu. Varbūt citu aktieru paudz vai citu režisoru skatījums, vai arī netik liela paļaušanās uz konjunktūru, lai varētu izpārdot biļetes, tā vai citādāk. Bet kādā viņā viens gabals jums ir prātā, es jūtu? Vai dieviņi, piemēram, Tenesijs Viljams, ko es skatījos vecajā Drāmas teātrī, teātris bija viena no opozīcijas izpausmēm. Jā. Tā kā baznīca bija vienīgā legālā un reālā ideoloģiskā opozīcija,
tad māksla bija viena no opozīcijas izpausmēm. Māksla, bet tā nebija ideoloģiska opozīcija, tā bija praktiska. Un tās izrādes, kuras mēs skatījāmies, vai arī, teiksim, Lauva ziemā, Elza Raziņa, un toreiz es atceros viesojās Harijs Liepiņš kā viesaktieris no Dailes. Nu labi, un šodien, kad tu aizēji uz Nacionālo teātri, tev liekas, kaut kas tāds, teiksim tā, lai izpastītu sabiedrības gaumei. Apmēram kā 20. gados, tieši pirms 100 gadiem, ka, vajadzēja izglābt teātri, lai varētu samaksāt aktieriem algas. Labi, tagad mēs pārējām pie citas tēmas, kas mums būs kādreiz jaunāko izrāžu un kinofilmu apskats. Kādreiz noteikti pat parunāsim. Aizējām uz veco labo Rutku tēvu. Jā. Rīga, Dumpīgā Rīga. Jā. Kas ir tāds mūzikls, bet paklausies, viss taču iet kaut vai to pašu brāļu Kauperu dēļ, kur viņi tēlo tos dvīģus, vai ne? Un Rutku tēvs savā Dumpīgajā Rīgā, viņš cauri un cauri atmasko šo mentalitāti, kāda ir un kāda var valdīt, ja nav viena objektīviem kritērijiem pakļauta izmeklēšanas iestāde kā inkvizīcija. Atkal, jūs teiksiet, nevar būt tumsonīgāks baznīcas kungs, kā tas nabaga profesors Priede, kuram pa katru cenu ar faktiem ir jāapgāž klišejas. Bet, pierādījumi, statistika, Šveices kantona vai Basku zeme, ievieš inkvizīciju. Cilvēki ir sašutuši un zobus griež. Mēs katru gadu varējām sadedzināt tur tik un tik, un tagad gads paiet 2 un nevienā. Tieši tā. Bet linču tiesas ir tik jautrs notikums. Tam ne par velti ņemot vērā šo praksi kā viens no noteikumiem vizitātoriem, jeb kontrolieriem, jeb kā mēs teiksim valsts kontrolē, bija, vai inkvizitoriem pašiem nav kaut kāda personīgā ieinteresētība. Bet, ciemā, pasludina kaimiņas sievu, grib tikt vaļā dabūt tādu pagastu vecāko par savu, un pasaka, ka viņa sieva ir ragano, viņš pirmais. Un tieši tādā Nacionālā teātra izrādē šīs epizodes ir parādītas. Un, godīgi sakot, jūs teiksiet, nevar būt tumsonīgāks garīdznieks kā tas, kas sāk slavēt padomju laiku kinofilms, bet Velna kalpi ir tik pamācoši. Jo, tur vēl kalpos, kurš katoļu baznīca saka, nē, šis cilvēks ir mūsu jurisdikcijā, lieciet viņam mieru, un Hermanis, un tas mūsu superintendents Samsons, kur tēlo Kārlis Sebres, saka, nē, Velna kalpi ķeriet viņus iekšā. Bet tā tas ir. Tā tas ir, jo Rīgā tā kā nav inkvizīcijas, tāda, kuram nav slinkums, izmanto izdevību, kā Rutku tēvs raksta, tev nav blusu, acīm redzot, tu esi ragana. Un kad viņi saka, bet nē, bet vajag taču arī mazgāties. Vai ne, arī jauks ieradums. Tad nē, tas ir tātad šī tumsonība, šie aizspriedumi, kad visa tauta, ir jau ļoti skaisti, protams, tas ir bīblisks, nevis kaut kādu, mēs esam deleģējuši kaut kādu institūciju, bet mēs visa tauta pasludinām, ka šis ir vainīgais. Tas ir vecās derības mentalitāte, bet mēs jau dzīvojam jaunās derības laikmatā, kad ir cilvēks un nevis tātad to grēcinieku uzliek roku uz grēkāžu, un tagad viņi izraida, un visa tauta kopīgi nomētā ar akmeņiem. Bet linču tiesas tādas bija, un Rīgā Rutku tēvs balstās uz šiem faktiem, jo Latvijā mēs praktiski neatradīsim, es esmu gatavs būt par disertācijas vadītāju, tam, kas uzrakstīs par to, cik tad upuri ir Latvijas katoļiem, bet cik ir upuri pēc reformācijas šai psihozei. Līdz pat, kaut vai Vilkaču manteniec, kur cilvēki, Vilkaču manteniec, tā nav padomju propagandas sacerējums, autori tomēr ir cienījami, kaut arī padomju laikos uzņemta kinofilmā, tagad operā, bet, fakts tāds ir, aizspriedumi ir un paliek, un tas, kad, protams, arī
ar praktizējošas raganas vienmēr ir bijušas un viņas būs, un melnās misas tiek svinētas, un sātanis no kults pastāv. Nu, labi, vai tas pieder pie mūsu cilvēku tiesībām, mēs varam par to rīkot zinātnisko konferenci. Savienotajās valstīs, protams, tā ir viena no legālajām reliģiskajām konfesijām, kurā ir tiesības publiski svinēt savus dievkalpojumus. Nu, kā mēs tiksim tā? Jā, tieši tikko mums bija, gods izdot grāmatu eksorcista faili, kur priesteris no Amerikas apraksta tas ir no Amerikas, jā, es neesmu to grāmatu. Viņš ir tieši amerikānis, jā, kurš apraksta savu kalpojumu, jā, un viņš arī, ļoti interesants liecīs man, viņš saka, pirmkārt, tur vispār nav nekāda, tādā ziņā, ka tur viņam nav šaubu par šo neredzamās pasaules realitāti un klātbūtni cilvēku dzīvē, un otrs, ko viņš saka, protams, ka viens no tiem veidiem, kā sašķobas ticība Dievam, ir tā, ka tev nav ticības tam pretējam spēkam, jo, lūk, un vēl, ko viņš saka ļoti interesantu, ka ļaunais gars ir likuma paklausīgs. Ka ļaunais gars ir likuma paklausīgs, ka viņš var ieiet tikai tur, kur cilvēks ir atvēris durvis. Tāda interesanta frāze, bet arī... Nē, tas tā ir, tu saki baznīcas tēvi. Ļaunais gars ir kā suns pie ķēdes. Ja tu pacies viņam klāt, tad arī iekodīs, bet neviens tev neliek iet. Tieši tā, bet viņš arī, protams, šis te... kā bija Karlos Martins, viņš arī saka, protams, ka grāmata nav par to ļaunumu, kā tas ārdās, kas ir fakts, bet par to kā labais uzvar. Tā. Savienotajās valstīs tā situācija ir radikāli atšķirīga, jo tur tu vari gandrīz vai tikt apsūdzēts homofobijā, ka tu cīnies pret vienu legālu konfesiju. Izrādās, kā tu drīksti? Mēs tagad visi dzīvojam draudzīgi. Mana pieredze Eiropā, es atceros, esmu redzējis Gabrielu Amortu un daudzkārt asistējis mazāk slavenu eksorcistu situācijās, bet tur nav, teiksim, šī valsts atbalsta, jeb respekta melno misu svinībām. Tās netiek uzskatītas par pieņemamu normu. Bet, Savienotās valstīs mēs esam šo te cilvēka brīvības ideālu esam padarījuši līdz, teiksim, pašmērķim zināmā mērā. Jā, vārdu sakot, cerēsim uz veselā saprāta uzvaru, tomēr arī šajā jautājumā. Nē, bet vienlāk mums ir jāciena arī tos, kuriem ir citādāks viedoklis un kuri saskata, mēs nevaram viņus neuzskatīt pār saviem brāļiem un māsām, kaut arī viņi mūs par tādiem neuzskata. Arī tos cilvēkus, kuri seko tam otrajam. Arī taisnība. Priesteri Āndri, bet lūk, un tad vēl, kas mums ir tas, tad ar uguni un zobenu ienest tagad mums. Man nav līdzi zobena. Tas jau ir noticis, tas ir milzīgs pārmetums, ka tagad ar uguni un zobenu to ticību mums atnesa. Klau, man liekas, ka es esmu lasījis, tās bija pie Rinalda Granta. Tagad visi ir pēkšņi kļuvuši par Rinalda Granta draugu, kopš viņš ir arhibīskaps, un visi saka, es kādreiz ar viņu kopā baļķi esmu, es apmēram tā. Visi baļķi nesuši ir, jā. Bet, tik tiešām, viņiem ir tāda Ģertrūdas akadēmija, un tad, kad iznāca kinofilma Namīgi redzens, viņi tieši man uzaicināja diskutēt par šo tēmu, vai namīgi redzens ir klišeja, vai atspoguļo objektīvu vēsturi, kā mums sabiedrībai skatīties. Un visu cieņu jaunajam arhibīskapam Rinaldam Grantam, kurš vēlās savā draudzī atklātu diskusiju. Jo tur bija arī Ēķa ģimenes pārstāvi tādā diskusijā. Un tad tur man vienmēr ir gatava schēma, kad runājam par tēmu kristīšanu, rugunu un zobenu. Jo tik tiešām baznīcas vēsturē, bet varbūt nevis baznīcas vēsturē, bet civilajā vēsturē, mēs sastapsim tādu fenomenu, ko tik tiešām sauc kristīšana, rugunu un zobenu. Bet lielākā daļa Eiropas kristianizācijas notikusi 2. un 3. modelis. Tāda piespiedu. 2. valdnieka konversija.
un atbilstoši tā laika, un bieži vien arī šodien, jo, kā pasaka mūsu, piemēram, atļausimies būt, tā teiksim, opozīcijā šodien sabiedrībā valdošajam viedoklim, jūs pati sakat, pasaka kaut ko par Karlo Akūtis un uzreiz pateiks, laikam, viens melns vārds upuris, vai ne? Tieši tāpat kā šodien valdošais viedoklis pamēģina tanī laikā pret valdošā valdnieka izvēlu, lielākā daļa Eiropas, ir konvertējusies tad, kad vai tur Ungārijas karalis, vai Polijas karalis, vai Čehijas karalis, vai Kīvas Krievzemes kņas Vladimirs, kad viņi ir pieņēmuši kristietību, nevienam neienāk prātā teikt, zini, manas cilvēktiesības garantē, ka es palikšu vecajā reliģijā. Un trešais, tas, kas mums liktos šodien vissimpātiskākais, ir gan arī vai tāds kā tautas plebiscīts. Bet tāds mums tiešām ir 11. gadsimtā Grenlanda, Īslanda. Un interesantākais, kad Īslandē, piemēram, tas ir līdzšinējā, teiksim, seno vikingu kulta augstākais garīdzēs, kurš pēc vairāku dienu meditācijas saka, jā, šis Dievs, ko jūs sludināt. Un tas ir tiesa lielā mērā arī anglosakšu, bet vēl vairāk svētā Patrika īrijas kristianizācijā, bez asins izliešanas. Jā, viens druīds, kas pieliek uguni pats sev un savām mājām, jo Patriks bija aizbeidzis vergs, kas tagad atgriežās, lai samaksātu izpirkumu naudu tagad tam druīdam, un šis druīds viņam lepnums neatļauj pieļaut, kad vergs tagad ir viņu uzvarējis. Un tad vēl viens druīds, kuram bija levitācijas spēja, tā ir interesanta psihotehnika, kāda var mēs sastopam arī Tibetā. Un levitācijas spēja, svētajam Patrikam nebija levitācijas spēja, bet, pietika Patrika lūkšanas, lai druīds pēkšņi beigtu lidot un nosistos. Tā kā tomēr divi upuri ir īrijā. Tā nav, ka pilnīgi bez nevienu upuri īrija pieņēmus kristietību. Divi druīdi. Paldies par šiem stāstiem. Bet tātad mums ir 3 modeļi. Bet šitas kristīte ar ugunu un zobenu, kas to īstenoja? Baznīca kā sabiedrība. Vai to īstenoja valdnieks, kurš uzskatīja, kad viņa reliģijas necieņa, tas ir krimen leze majestātes, valdnieka majestātes apvainojums. Jā, laikam tā problēma ir tā, ka tas tomēr Dieva vārdā notika. Bet par to ir runa, vai? Ar valdnieka reskriptu. Viņš saka, mana sirdsapziņa neatļauj, ka manā valstī būs šādi. Respektīvi tātad tāds precedents ir, bet tā nav kristīšana ugunu zobena, es neesmu lasījis par nevienu upuri, kad imperiators Justinians 2 gadsimtus pēc tam, kad kristietība bija legalizēta un pēc tam padarīta par valsts reliģiju, tad 2 gadsimtus vēlāk tā teikt padarīta Bizantijas impērijās ar Justinianu Lielo par vienīgo reliģiju. Un tad tie kristītī tātad kalnu ciemu iedzīvotāji, kuri vēl nebija pamanījuši, ka pa 2 gadsimtiem imperatora galvas ir kļuvis kristīts. Un tad vienīgie, kas tur oponēja, bija Atēnu filozofijas skolas pasniedzēji, kuri devās pie persiešiem, bet pēc tam griezās atpakaļ no persiešiem, jo viņi tur zoroastristu galmā arī neatrada, teiksim, atbilstošu uzņemšanu. Tad tas ir viens precedents, bet tur ar ugunu un zobenu īsti nav bijis. Vienīgais, kad uguns un zobens bija vēl 2 gadsimtus vēlāk, kad sākās ikonoklastijas krīze un tie nokristītie kalnu ciema iedzīvotāji tika padarīti par vainīgiem, ka viņi ir ikonodūli. Jo viņi savu tradicionālo reliģisko izpausmi, kā viņi līdz šim bija godinājuši tur Heiru, Junonu, vai latiņu, vai grieķu nosaukums, vai Zevu, vai jeb Jupiteru, viņi to attiecināja tagad uz jauno svētbildi, un tā prakse bija, piemēram, ka kaut ko vajag, es ar nagiem nokas no svētbildes, apmēram tāpat kā Filu templī Eģiptē, es pats biju tenī. Cik interesanti. Un tagad nokas saka, iedzer to krāsu, vai ne, un tas ir dziedinoši. Cik kristīgi, jā, un tad, protams, mūsu ikonoklasti teica, ikonas, tā ir elku dievu pielūgšana un mājtiecība, viņas vajag aizliegt, un neviens viņiem nebija paskaidrošiem cilvēkiem, ka mēs jau nevis godinam, pielūdzam pašu koka gabalu un krāsu, bet mēs godinam to, kas tur ir attēlots. Vai ne? Un tad, tad mums parādījās
upuri, vai ne, kuri nabadziņi saka, kāpēc jūs mums atņemat mūsu dieviņu, apmēram, teiksim tā, bet tas ir viens, kur varētu nosaukt par piespiedu kristīšanu. Otra piespiedu, un arī laikā arī Justiniāns dod rīkojumu kristīt arī samāriešus. Ne jūdus, bet samāriešu kopienu, kas bija, tā teikt, alternatīva senā Izrēļa un pēc tam jūdaismu reliģijai. Samārieši līdz šai dienai Izrēlā ir ārkārtīgi niecīgs, bet joprojām pastāv samāriešu reliģiskais zars, kuriem ir priesteri un pat augstais priesteris, atšķirībā no šodienas judaisma, kuriem nav Jeruzālemes tempļa kulta. Un tad otrs precedents kristīšana uguns zobeni, tas ir sakšu kristīšana. Kārļa lielā, jaunais Franku un Langobardu karalis un 800. gada Ziemassvētkos kronēts par Romas imperatoru. Nu, Kārlis lielais pasaka, manā valstī tātad sakši, kas ir tagad mani pavalstnieki, viņi būs tās pašas reliģijas piekritēji, kāds es esmu. Savukārt pie mums Latvijā tas, ka mēs esam kristīti ar uguni un zobenu. Nu, Latvijā mums ir inkvizīcijas protokoli. Francesco di Moliano, Andris Cauni, mans bijušais Mākslas akadēmijas pasniedzējs, viņš savā laikā tulkoja mūsu vēsturiskos, viņa Latvijas vēstures institūts izdeva šos mūsu senāko kroniku, Indriķa kronikas, atskaņu kronikas, jaunos izdevumus, tā skaitā arī Francesco di Moliano inkvizīcijas protokolu, un kas te ir? Tas ir tenī laikā, kad pēc Francijas karaļa Filipa skaistā spiediena pāvests likvidē templiešu ordeni, un kad tiek izmeklēts Teutoņa vācu un viņa filiāls Livonijas ordeņa, teiksim, tiek izmeklēti izdarītie pārkāpumi, tā izskaita arī pret pagāniem. Pret rīdziniekiem, pret Rīgas arhibīskapiju un šī te varmācības un varaskāras izpausmas. Un to izmeklē baznīca. To izmeklē baznīca un saka, lūk, vācu ordenis ir rīkojies nekristīgi un tam līdzīgi. Bet Livonijas iekarošana, politiskā konsolidācija ir viena lieta. Un, teiksim, kaut kāda piespiedu kristīšana. Nu, atrodiet, lūdzu, parādiet, kur tad ir šīs te lapas puses, kur tagad saķeraiz matiem no ķēniņu tālivaldi un saka, nu, ka kristīsies. Mēs zinām gan, kad Indriķa kronikā ir aprakstīts tālivaldis, kuru cepina igauņi, lai viņš parāda, kur viņš ir noslēpis, tāda tālaus ķēniņu valsts bagātības. Bet tā kristietību un viņa dēli, kas konvertējas no bizantiešu rita latīņu ritā, jo tālavaldes paliek uzticīgs pareizticībai, dēli izvēlās tālavā, bet nav tā, ka kāds paņem tālavaldu vai viņa dēlus vai kaut ko tam līdzīgi. Tiek iekarots pilis, ir konflikti par autīnas bišķu kokiem. Visu iespējamā mēs atradīsim. Bet teiksim tagad, kad ka kristīsies, tad pieliekam uguntiņu, kamēr neteiks jā, vai pieslīt kristīšanu, būtu tā kā ebrejs saka, nedomājiet, ka tagad saķēja rokas un sasēja rokām un kājām un tagad iemeta baļļā un tāda kristīšana būtu pilnīgi nederīga. Un Kārlim Lielajam, kurš tik tiešām pieprasīja šiem sakšiem, ka viņiem tagad jākļūst par kristiešiem, bavāriešu biskupi teica, kristīšana taču ir Dieva žēlstības darbs, nevis mūsu ķeizara dekrēts. Tieši tā, jau, ka mēs pie tā nonākam, jo... Sābi, jā, bet mūsu klausītāji. Vēlreiz? Jā, bet jo tieši tā, jo vienalga vai caur valdnieku, vai caur kādu vienošanos, tā ir viena lieta, bet tad ir jānonāk līdz tām brīdīm, ka mēs katrs pats pieņemam to ticību, pieņemam vai nepieņemam, vai ne? Tas jau ir viens no tiem iemesliem, kāpēc, kur mums šodien kādreiz vecāki saka, mēs taču nekristīsim savus bērnus, lai taču viņi paši izvēlās, kādai ticībai sekot.
Bet kāda ir nākošā konsekvence? Nu, mēs taču neteiksim savam bērnam, kāds viņš ir dzimuma, lai taču viņš izvēlās, kāda dzimuma būs. Un tad mēs bēs visu izvēlamies. Un tad mēs teiksim, bērnam nemācīsimies ar dakšiņu un nazīti, lai taču viņš izvēlās, būs irbulītis vai berberu paņēmiens ar roku plovu. Jā, nu mēs tagad teiksim un izvēlies, bet tātad tu esi izspļauts. Es esmu cik reiz piedalījies arī pēc kristībām krustabās, kur bērnu uzņem ģintī, jeb ciltī, atbilstoši tradicionālai. Es saprotu, ka tas ir diezgan populāri šobrīd kļūst. Jā, man viņš patiktu izņemot to vietu, kur es uzskatu, ka tas neattaino tradicionālo latviešu dzīves stilu, tā, teiksim, labības vai kaut kā cita mešana ugunskurā, tas ir kopija no hinduismu. Tā kā dzied, vai tu zini uguntiņa, tu zini, ko es tev došu. Jā un nē, jo mana profesija, teiksim, bez baznīcas vēstures arī reliģiju zinātne, sastot studentiem par hinduisma rituāliem, kur, tātad, lai kaut ko no dievībām izlūgt, tev ir ļoti vērtīgs upuris. Un Latīņamerikā, tad šad un tad joprojām ir pieķerti, kur ir bērnu upuris, vai ne, lai, kaut kas ļoti svarīgs, lietu vajag, citādāk viss ciems nomirs, bērnu vajag taču, tad ar tām krustabām viss būtu labi, izņemot to, ka, to mēs esam nokopējuši, tā mešanu uguni, mēs varam rīkot zinātnes konferenci. Bet par ko es gribēju stāstīt? Kad, lūk, vai tad tur kāds pārmet, ka mēs to bērnu uzņemam ģintī un vārdības dodam un nesakam, pagaidīsim, lai bērns izvēlās, vai viņš grib būt latvietis, vai varbūt viņš grib labzemiešu šamanis, vai varbūt viņš gribēs kļūt par omosa cilts virsaitni ar tādu lūpu. Protams, ka ģimeni pieņem to lēmumu. Tad jā, un kāpēc tieši kristietība būtu tā, ko tam bērnam nedrīkstētu dot, kā daļu no tavas cilts identitātes, ja jau mēs pieņemam šo vārdības. Bet tas, uz ko es vairāk tā kā virzīju par to lēmumu, mēs bijām kopā filmā pirms dažām dienām. Liels paldies, starp citu, par uzaicinājumu, kā bija nosaukums. Sacrum et profanum pievēnonsis. Jā, Latīņu nosaukums, jo lietuviešu un latviešu kopējs. Profānais pievēnos. Un tātad ļoti interesanta filmiņa par svēto nakti pirms lieldienām un par rituālu, kas ir saglabājies kādā Lietuvas ciemā, kur ir noguldīts krusts un ir krusta sargi un ļaunie tur, kā tur bija? Žuļiki. Man ļoti patīk tas nosaukums, ka žuļiki mēģina tā kā tur darīt pāri tam krustam vai pat zakt un stāv tie zaldāti un neļauj. Un tas man ļoti patīk tā filmiņa. Bet es pēc tās filmiņas secināju, bet tas, kas tā kā tas nosacīti profānais, bija ļoti kolorīts un savukārt tas sakrum bija tik garlaikoti. Tur tā lieta, un es domāju, bet kā pacelt to sakrālo tā? Lūdzu, parādiet, piešķirot vienam mācītājam apkalpot 12 draudzes, tu nepagūsi, piemēram, tā kā dāmas. Es arī arguments, un tad man likās, bet varbūt, ka tiešām nevajag tās 12 draudzes, varbūt, lai tās 12 draudzes iet pie tā viena priestera, nevis tas viens nabaga priesteris. Bet viņas ies? Nezinu. Tagad aizliek pateikt, ka mums... Ja tas sakrālais būs patiešām sakrāls, tad ies... Bet tā būs elite. Bet mēs esam tautas baznīca. Tas ir tas moments, ko es atceros Notre Dame de Vie. Andra Kravaļa un Andra Ģerumāņa un Abritsku. Un no viņiem, tad, kad es biju students Romā, izmantoja studentu darba spēku itāļu draudzes, jo itāļu draudzēs ir līdz šai dienai saglabājies tas, kas mums jau gan arī folkloristisks, ka garīdznieks tur adventa laikā brauc apmeklē draudzi, itāļiem ir mājas svētīšana. Un Itālijā tik tiešām šī praksa ir saglabājusies, kā lielākajā daļā
draudžu garīdznieks tikti apmeklē pilnīgi visas mājas, atskaitot tās, kas viņu negrib pieņemt. Arī tie, kas nekad baznīcā nerādās, bet viņi tomēr grib, lai izsvētī reizi gadā. Jo, teiksim, visāds ļaunās socis un tam Katram gadījumam. Bet, jā. Un tad uz to draudzi parasti aicina studentiņus, nabagu studentus, lieldienu brīvlaikā, kuri tagad apstaigā, jo prāvēs viens pats tik liels draudzes nevar pagūt apstaigāt. Un tur bija no Notre Dame de Vie priesteris, kurš pārstāv, teiksim, elitārāko. Un tād, es atceros, mēs sēžam vakarā pie galda, un tas itāļu prāves, viņi sāk gan arī pāraudzināt. Viņš saka, jūs ieietanī mājā un neskaitāt nekādu lūkšanu, jūs tikai tur atsveicinat. Viņš saka, nē, es tikai lūdzos tad, kad tur ir, teiksim, tādi praktizējuši kristieši un tā tālāk, un paņem ziedojumu un ej projām. Viņš saka, nē, bet kāpēc tas nabaga Notre Dame de Vie priesteris, kas bija atsūtīts arī, teiksim, kā viestrādnieks uz to itāļu draudzi, tāpēc, ka viņš jau ir tas, ko jūs sakat, visiem, tādiem praktizējiešiem ticīgiem, viņiem jābrauc tieši uz to vienu vietu, tā kā tur atbrauc no gan arī pus Francijas, uz Venaskas lieldienu nakti, kur ir fantastiska, un uz Spānijas, es atbraucis vienreiz, tur esmu piedalījies. Bet viņiem ir tā mentalitāte, visi pārējie ir gandrīz, tie ir jau pazuduši. Un tad mēs tur nemaz, tad, kad man itāļu priesteris sūta svētīt mājas, es savādu ziedojumu, un es tur neskaitu kopīgu lūkšanu, neskaitu kopīgu tēvreizi. Tas laikam arī bet nav tas ir tā mentalitāte. Protams, tā ir mentalitāte, ka mēs vairs neesam tautas baznīca, un ka mēs tur, teiksim, to teiksim, kūpošu dakti, mēs viņu nopūšam, nevis ļaujam viņai kaut arī ar šādiem paņēmieniem reizēm tolerējot šādu profānumu gandrīz. Jo, elite, kristīgā elite, viņi teikt, tas tiešām ir kaut kāda maģija, tur divi ar radziņiem baznīca, tur bija, teiksim, divi semītu tērpos, tādi ietērpi. Tā bija, bet, principā, karnevāls. Bet, principā, ja ir pilns sastāvs, tad es pievēnos, tur būtu bijis jābūt arī, kas uzvelk vēlnu kostīmus un tā tālāk. Vēlniņi skraid pa baznīcu, stāties priekšā, jūs Magdalēnā, Kopiena kalnā vai kaut kas tam līdzīgs, jūs kaut ko tādu gribētu, jūs teikt šausmas, mums vajag meditāciju un gongu un, jūru rubeni. To sakrālo vairāk, Bet, tā ir tā kūpošā dakts. Laikam atkal jāatgriež pie tā, ka cik labi, ka tie ceļi pie kunga ir, kā pāvests Benedikts saka, daudz un dažādi, cilvēku. Precīzi, jā, un ka nav, izrādās, ka pat tas, kurš izskatās nepareizi, nemaz nav nepareizi, tikai jāizved uz īsto mērķi, vai ne? Mīļā Aija, man tādas aizdomas, ka mūsu klausītāji tūliņ pieteiksies studēt teoloģiju, lai kļūtu par šo eliti, un lai brauktu pa tā mazajām draudzēm un teikt, nav priestera, mēs sarīkosim tādu adorāciju, ka devis tur... Es domāju, kāpēc nē, lai tik sarīko. Jā, mīļo priesteri Andri, tiešām es varētu ļoti ilgi klausīties jūsu stāstos, es varu tikai apbrīnot. Tiešām? Jā, tas tiešām... Bet kāpēc jūs tagad gribat beigt? Tāpēc, ka vienkārši man mazliet ir satraukums par mūsu skatītājiem, klausītājiem, arī, kā saka, lai labāk drusciņi pietrūkst, nekā paliek pāri tas jaukais teiciens, Matīs Kaudzītis, labāk es 100 reizes pietrūkst, nekā vienreiz esmu par pāri. Tad labi, teiksim, uzgriez skaļāk Radio Marija, Mārzemes radiju, iekārtojies ērtāk un klausies nākošo, mazliet savādāk raidījumu. Noteikti būs kaut kas vēl jauks, tieši tā, bet tajā, kā saka, raidījuma izskaņā. Tomēr, ja mēs tā kā... Raidījuma izskaņā ir āmen. Āmen, tas būs pašā izskaņā, bet tā kā tuvojoties tai izskaņai, ka tomēr, tad redz, kur tā baznīca, tas cilvēciskais, kur ir tās kļūdas, ko jūs arī teicāt. Un tad ir tas svētais Dievs kā tas centrs. Kāds tas jūsu kā priestera padoms? Kā mums tomēr neieļaunoties par tām kļūdām un caur to cilvēcisko tikt pie tā svētā kodola? Kā neieļaunoties? Nē. Var un vajag ieļaunoties, jo mēs nevaram attaisnot kļūdas, tikai viņas jāsāk ar sevi. Jo
padomāsim, cik daudzi varbūt iejaunojušies tieši no mums. Arī taisnība, jā. Tātad sākam ar sevi, sāksim ar Jēzus vārdiem, nemeklē skabā ar otra acī, kamēr neesi izvilcis baļķi no savas tīmekļa lapas puses. Vai ne? Arī taisnība. Nu, lūk, bet atkal tad papildu jautājums ir tie skaistie vārdi sludiniet laikā, nelaikā. Un es vienmēr par to uztraucos, jo tieši tā kā jūs sakāt, nu, atkal kā to darīt, nu, nezinu, gaumīgi īstais vārds vai Dievam un cilvēkiem patīkami, ka neieļaunot ar to, ko tu nedod Dievs Dieva vārdā, kaut ko nepareizu dari, bet atkal tad vienmēr paklusēt un neko nedarīt, atkal nepareizi. Kā to zelta vidusceļu saprast? Nē, katrs normāls profesors saka, tāpēc vajag nākt studēt. Lūk. Tāpēc priesterim moderim ir tādi panākumi, kā jaunajam Rārzi direktoram, apbraukājot un sakot, ka lūdzu, nāciet, iegūstiet, teiksim, tādu kritisku skatījumu. Jā. Nu, labi, bet mēs visus, vai mums izdosies, vai mums ir tik daudz vietas Rārzī, lai pilnīgi visi mūsu klausītāji dabūtu iekšā Rārzī. Labi, mīļāji, es teikšu bezgalīgi lielu paldies par iespēju. Es arī teikšu paldies un teikšu paldies ar dāvanu. Un vienmēr man patīk, es mīlu dāvanu, bet man dzimšanas vārdu diena ir vēl pēc mēneša, lūdzu. Nu, tad vēlreiz satiksimies, bet vienmēr es dodu pēdējo izdoto grāmatu. Aha. Pēc šīs reizes pēdējais mūsu izdotais izdevums ir kalendārs 2026. gadam jau, jo jums ir jaunā gada mācību gada sākums, bet mums mieram tuvu. Vienmēr septembris ir labdarības izsoles laiks. Un es ceru, ka tiešām jūs, kā saka arī mākslai tuvus cilvēks, lūk 12 mākslas darbi, katram gan sakrāli, gan profāni, kā mums te bija atsauc uz filmiņu. Es ceru, ka jūs iepriecinās un būs tāds sveicienīši no mieram tuvu. Nu kā, lai es jums pāri galdam buču dodu. To pēc tam bučosimies, pagaidām vienkārši dāvanas nodošana un liels paldies par veltīto laiku. Līdz nākošai reizei. Un līdz nākamai reizei. Un paldies skatītājiem, klausītājiem un uz saredzēšanos, sadzirdēšanos pēc kāda laika laimīgi. Amen. Amen. Mierīgas sarunas nemierīgajiem.